Juridiskās cīņas par radara atgriešanos uz Latvijas ceļiem šķiet tuvojas noslēgumam. Šodien policija nosūtīja līgumu radaru piegādātājiem, kā sadarboties iekams iekārtas atpirks valsts. Tagad bumba atkal uzņēmuma V trafika pusē. Policija līdz rītdienai gaidīs atbildi. Tikmēr daudz vaicā, kāpēc valsts grasās atpirkt šos radarus un glābt sprukās nunākušo uzņēmumu, nevis rīko jaunu konkursu. Gatavību tajā startēt apliecinājuši vairāk pretendenti. Stāsta Laura Vonda. Fotoradaru ietvari tukši jau teju divas nedēļas. Likumsargi sola, kuru katru dienu tie atsākas darboties. Šodien policija nosūtījis uzņēmumam V trafika pagaidu vienošanās teksta projektu, līdz rītdienai privātajiem partneriem jāsniedz atbilde. Paziņojums medijam liecina, tā varētu būt pozitīva. V trafika pārstāvis izteicies, ka ir panākta savstarpēja izpratne un līgums var tikt noslēgts kaut tūlīt. Nukļuvi zināms, viens no galvenajiem klupšanas akmeņiem līguma parakstīšanā ir iekšlietu ministrijas vēlme pagaidu vienošanās dokumentā iekļaut punktu, ka pušu starpā nav palikušas neizpildītas saistības. Vienai pusē nav iebildumi pret otru un ka nekāda tiesāšanās turpmāk nav iespējama. Tieši tā. Nu, iekšlietu ministrijas iedokumā mēs uzskatām, ka tāda punkta iekļaušana būtu pamatota un tikai normāli pavilkt svītru visam tam, kas principā jau ir izdarīts ar visiem dokumentiem, bet kādas puses to šobrīd skaidri atzīst un apzinās. Uz visu šo stīvēšanos no malas noraugās uzņēmēji, kuri piedalījās fotoradaru iepirkumu konkursā, taču zaudēja cīņā ar Vitronika piedāvāto cenu. Daži no viņiem atzīst, ja valsts nolemtu nevis atpirkt radarus no uzticību zaudējušajiem partneriem, bet rīkotu jaunu konkursu, viņi tajā startētu. Šobrīd valstī ir visas iespējas, teiksim, vērst šo izveidot kādu labāko risinājumu, ja? Tas ir uzdevums valstī izlemt par teiksim, šo procesu, kādā viņi vēlas iepirkt radarus. Un, ko mēs varam teikt, ir, ja tiks izsludināts atklāts konkurss, tad mūsu uzņēmums arī noteikti izskatīs iespēju piedalīties. Arī uzņēmums FIMA būtu gatavs mēģināt vēlreiz. To ziņu aģentūrai Leita atzinis valdes priekšsēdētājs, uzsverot, ka pareizi būtu nejaukt satiksmes drošību ar biznesa interesēm. Ja atkārtoti tiktu izsludināts konkurss ar korektiem nosacījumiem, mēs iesniegtu savu piedāvājumu. Būtu saprātīgi dalīt kompetences. Viena puse uzstāda iekārtas un nodrošina to darbību, otra iekasē sodus. Tas ļaut izvairīties no interešu konfliktu un aizsargāt sabiedrības intereses. Tikmēr iekšlietu ministrijā pavisam droši norāda, jauna konkursa nebūs. Valsts atpirks jau esošos radarus un nerīkot jaunu konkursu ļauj īpašs iepirkuma likuma punkts. Valsts interešu aizsardzībai, teiksim, ir iespēja, ka šo te publisko iepirkumu nepiemēro un par katru atsevišķu gadījumu lēma ministra kabinets un mūsu gadījumā ministra kabinets par to ir lēmis 25. septembrī. Tas valstiskās intereses šajā gadījumā ir? Es domāju, ka nu, mēs neesam apsprieduši vairs jautājumu, vai vajag būt sabiedrības kārtības, sabiedriskās kārtības un drošības labā fotoradariem uz ceļiem, un tās arī droši vien ir būtiskākās valsts intereses. Pagaidu līgums būs spēkā, kamēr valsts tiks skaidrībā kā un par cik atpirkt 57 piegādātos radarus no V trafika. Tāpēc nākamnedēļ tiks uzsākts mērierīču audits. Tikmēr kļuvis zināms, ka privātais partners pats vēl nemaz nav norēķinājies ar Vācijas uzņēmumu, kurš piegādāja ierīces. Laura Vonda, Aigars Kovaļevskis, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.